Teikšu labdien, cienījamie deputāti, pašvaldības speciālisti un visi iedzīvotāji, kas pieslēgušies Finanšu komitejas sēdē. Sakarā ar to, ka priekšsēdētājs ir komandējumā, man tas gods vadīt šo komiteju. Mums ir sagatavot 33 lēmuma projekti un lūkšu jums pievienot darba kārtībai vēl vienu lēmuma projektu par dzīvokļu īpašumu Sriķielā 36. Ja nav iebildumi, tad lūdzu balsosim par šādu darbu kārtību. Kurš par? Paldies. Un tad ķeramies pie pirmā lēmuma projekta par projektu starts līdzdalībai iesniegumu ziņos mums Signa Meira. Lūdzu. Labdien, klātesošie deputāti un visi pārējie, kuri šeit skatās un ir pieslēgušies tiešraidē. Salas novada pašvaldība ir sagatavojusi projektu pieteikumu atklātā projektu konkursā atbalsts jaunatnes politikas īstenošanai vietējā līmenī, kas notiek jaunatnes politikas valsts programmas 2023-2025 gadam ietvaros. Šīta konkursa mērķis ir atbalstīt jaunatnes politikas attīstību vietējā līmenī, veicinot kvalitatīvu un ilgtspējīgu darbu ar jaunatnes sistēmas izveidu un pilnveidi, pašvaldībās tostarp veicināt arī digitālo mobilo darbu ar jaunatnes attīstību un jauniešu līdzdalības mehānismu veicināšanu. Šī te projekta iesnieguma termiņš ir šī gada 21. maijs, īstenošanas laiks no 3. jūlija līdz 31. oktobrim. Kopējās izmaksas ir 7000 eiro, valsts budžeta finansējums 90 eiro, bet 10% ir nepieciešama naudas plūsmas nodrošināšanai. Tie ir 700 eiro. Lūgums atbalstīt šo lēmumu projektu. Paldies par ziņotājiem. Vai deputātiem ir kādi jautājumi par šo lēmumu projektu? Jā, tad balsojam. Kurš par? Paldies. Tālāk mums ir lēmuma projekts par projektu modernas rozentāla dzimtas koka interaktīvās aplikācijas izveidošana un tehnoloģisko risinājumu atjaunošana Jaņa Rozentāla biogrāfijas un daļradas vēsturiskās ekspozīcijas pieteikumu. Ziņos mums Vinta Andersona. Jā, labdien. Muzejs ir sagatavojis projektu pieteikumu, kuru ietveros plāno atjaunot jau esošo interaktīvo ekspozīciju, kā arī paplašināt ar informāciju par Jaņa Rozentāla dzimtas koku un biogrāfijas datiem. Kopējās projekta izmaksas ir plānotas 6035 eiro, no kura kultūra kapitāla fonda atbalsts ir 4235 eiro un pašvaldības līdzfinansējums 1800 eiro. Lūdzu atbalstīt šo lēmumu projektu. Paldies ziņotājiem, vai deputātiem ir jautājumi kādi? Tad balsojam, kurš par? Paldies. Tā, nākšais ir projektiņš par investīciju projektu saldus pirmskolas izglītības iestādes ienāzītes energoefektivitātes paaugstināšanu. Lūdzu, arī Gintzino. Salas novada pašvaldība šobrīd gatavo projektu pieteikumu iesniegšanai investīciju programmā pašvaldības ēku un infrastruktūras uzlabošanu, veicinot pārēju uz atjaunojumu energoresursu tehnoloģiju izmantošanu un uzlabojot energoefektivitāti. Un šī projekta konkursa ietvarot plāno atjaunot pirmskolas izglītības iestādes ienāzītes. Projekta kopējās izmaksas plānojās 770 eiro, 770 tūkstoši 510 eiro un 6 centi, no kura atvesļošanās fonda finansējums 608211 eiro un 84 eiro centi. Projekts jāiesniedz līdz šī gada 22. jūnijam, ir noslēgusies arī iepirkuma procedūra, šis un tiek gatavots tātad projekta pieteikums iesniegšanai. Lūdzu atbalstīt šī projekta iesniegšanu. Vai ir kādi jautājumi, Lūdzu? Tas ir atklāts konkurs. Jā, tas ir atklāts skaistuma konkurs. Tā ir. Jā. Nu, šajā gadījumā mums ir diezgan labi šie sasniedzamie rezultāti tieši sienāzīti. Nu, jāsaka, šajā brīdī ēka ir ļoti sliktā energoefektivitātes stāvoklī, tad šie ieguvumi ir pietiekaši labi realizējot projektu. Bet tu kaut kas ir paredzēts arī iekštēlpām, ja tā ir tikai Ir arī iekštēlpām, jā. Šī programma tagad paredz arī iespēju atjaunot nedaudz arī iekštēlpas, ne tikai tās vietas, kur tiek vilktas komunikācijas. Nu, lai mums veicās.
Ja jautājumu deputātiem mēs nāta balsojam, kuri par. Paldies. Tā nākšais mums ir par investīciju projektu Brocēnu pirmskolas izglītības iestādu Varavīksni energoefektivitātes paaugstināšanas iesniegumu. Jā, iepriekš minētajā programmā tiek gatavots vēl viens projekta pieteikums par Brocēnu pirmskolas izglītības iestādu Varavīksni. Šeit pēc iepirkuma procedūras, ko iepirka būvniecības un būvraudzības autoruzraudzības izmaksas plānojas 1,284,726,38 eiro. Un attiecināmās izmaksas no atvesuļošanās fonda būtu 770,046 eiro. Arī tāpat iesniegšana līdz šī gada 22. jūnijam lūdzu atbalstīt šī projekta sagatavošanu, virzīšanu tālāk apstiprināšanu. Tā, lūdzu, jautājumi. Tur ir daudz lielākā. Tur ir lielāks apjūts. Lielāka māja. Jā, lielāka māja. Un šeit arī tiek nedaudz cits tehnoloģiskais risinājums pielāgots tieši fasādes risinājums ir cita veida, šī ventilējumā fasāda. Tā, vai vēl kādi jautājumi deputātiem? Balsojam, kuri par? Paldies. Tā, nākšais mums ir par saules nodu attīstības programmas 2022. Līdz 2028. Gadam investīciju plānu aktualizēšanu. Nu, kā jau iepriekš solīts, es laikam arī investīciju plānu nākšu diezgan bieži un ar aktualizāciju, ņemot vērā arī šos divus iepriekšējos lēmumus par pirmskolas izglītības iestāžu projektu iesniegšanu, kā arī precizējumi tiem projektiem, kas tiek gatavot uz valsts kasas kredītu saņemšanu, ir aktualizēts investīciju plāns. Var iepazīties ar pievienoto Excel failu, jaunie projekti iezīmēti ar dzeltenu, tā kā, ja ir kādi jautājumi, esmu gatavi atbildēt. Lūdzu, deputātiem jautājumi ir. Balsojam, kur par. Paldies. Un noslēdzošais gints. Ziņojumais lēmums ir par Saules novada pašvaldības 2023. Gada sabiedrības līdzdalības projekta ideja konkursa nolikuma apstiprināšanu. Jā, pagājušajā gadā bija izmēģinājuma gads un ņemot vērā labos panākums arī šogad, pamatojoties uz apstiprināto šī gada budžetu, tiek izsludināts sabiedrības līdzdalības ideju. Projekta ideja konkurs. Šogad projektu ideju konkursam paredzēti ir 50,000, vienai idejai 25,000, tā kā lūdzu apstiprināt nolikumu un virzīt šo konkursu publiskajā telpā un aicina iedzīvotājs aktīvi gatavot un iesniegt savus projektu idejas, kuras varētu realizēt pašvaldība un kopējam labumam. Jā, paldies. Ir jautājumi deputātiem? Tad balsojam, kurš par? Paldies. Tā, nākošais. Paldies, Ginta. Nākošais mums ir piektais, ne, septītais lēmumprojekts par Saules novada pašvaldības administrācijas iekšējo reorganizēšanu, par Saules novada pašvaldības centrālo pārvaldu un tās nolikuma apstiprināšanu. Ziņās mums ir izpildētājs Kristaps Kosis. Lūdzu, Kristaps. Labdien. Jauns likums, mums ir jauns nolikums ar 9. maiju, un tāpēc ir tapis šis te lēmums. Tas īsumā, ja jautājumu, lūdzu jautājot. Būtiski izmaiņa nav. Paldies. Lūdzu, deputāti, ir jautājumi? Tad balsojam, kurš par? Paldies. Tā, 8. lēmumprojekts mums ir par noteikumu numuru 7, kārtību par ziedojumu un dāvinājumu naudā vai natūrā. Pieņemšana un izlietošana saucas novada pašvaldības administrācijā izdošana. Un tas mums valsts dīriņš lūdzu valdi. Jā, labdien. Runājot izpildu direktoru vārdiem, ar šī gada 1. Janvāra jaunas pašvaldība likums, tātad visi iepriekš pieņemt iekšēji normatīvi akti, uz vecā likuma pamata ir zaudējuši spēku, līdz ar to stājoties spēkā jaunam pašvaldību likumam, joprojām likuma 10. Pants nosaka, ka pašvaldība ir tiesīga noteikt kārtību, kādā tiek pieņemt, izlietot ziedojumu un dāvinājumu. Tad lūk ir pārskatīti un pa jaunam pārstrādāti saucamot pašvaldību ziedojumu dāvinājumu noteikumi, īsumā var pateikt, tā tad tiesiskā pamatojuma maiņa, un viens no galvenajiem kritērijiem ir palielināta ziedojuma vai dāvinājuma saņēmuma summa naudā vai pielīdzināmā natūrā līdz 1500 eiro, 9. punktu var solvēgi atšķirt. Tātad
visiem iestāžu vadītājiem, institūciju vadītājiem, kuri pieņem dāvinājumus vai ziedojumus līdz 1500 eiro, ir tiesības to izlemt pašiem, un virs 1500 eiro būs domas lēmums ar ziedojumu līgumu slēgumu, kas ir pielikums pie esošajiem noteikumiem. Paldies! Paldies, Valdi! Iepriekš bija cik tūkstots? Jā, iepriekš bija tūkstots. Tūkstots, jā. Lūdzu? Nē. Tur raksta aktu pamatā vai priču pavadzējumu, jā, vai tas ieguldītais darbs. Jā, jā. Paldies ziņotājiem, ir jautājumi deputātiem. Ja nav, tad balsojam, kurš par. Paldies, līdz vienbalsīgi. Tā, nākušais devītais mums ir par noteikumu numur 8 par sakaru izdevumu kompensēšanu salas novada pašvaldībā iedošanu. Arī mums salas ziņos. Jā, ievadvārdu līdzīgi kā iepriekš pirmajiem diviem lēmumu projektiem saistībā ar jauno pašvaldību likumu plus papildus vēl pieminēšu, kad speciālais valsts un pašvaldību institūcija amatpersonu darbinieku atlīdzības likuma 32. pants 4. daļa konkrēti nosaka, ka darba devējs ir tiesīgs noteikt atlīdzību un kārtību pār kompensācijas mehānismu savu amatpersonu darbinieku telefonu, internetu pieslēgumu izmantojumu darba pienākumu uzdevumu veikšanai. Tad lūk, sakārtot arī ir šie noteikumi, jauns izdošanas pamatojums, salikti tātad terminoloģija atbilstoši jaunā likuma prasībām, un, ja aizmirst pateikt, iepriekšējie ziedojumi noteikumi arī šie sakaru kompensācijas noteikumi stāsies spēkā ar šī gada 1. jūniju. Paldies! Paldies, Valdi! Vai deputātiem jautājumi? Tad balsojam, kurš par? Paldies! Paldies! Un, jā, nākušais mums būs... Lēma projekts par precizējumiem salds no domas 2023. gada 30. marta saistošos noteikumos numur 9 par reklāmas izvietošanu publiskās vietās vai vietās, kas vērsts pret publisku vietu salds novadā. Un ziņos mums domas priekšēdā vietnieks Raivi Zīrups. Lūdzu, Raivi. Jā, labdien visiem. Ir saņemti no būvvaldes salds no būvvaldes precizējumi. Tad ir pēc lēma projekts ar precizējumiem. Lūdzu deputāts atbalstīt virzībai domas sēdi. Tā, vai deputātiem ir kādi jautājumi par šo? Tad balsojam, kurš par? Paldies. Tā, nākušais lēma projekts mums ir par status pašvaldībai piekritīgā zeme pamatojumu precizējumu. Jā. Arī mums vajag ziņos. Ir iepriekšējā sēdē jau izskatījām, bet ir nepieciešams precizējums, jo zemes atrodās uzbūvēta ēka, kur mēs iekļaujam piedarību salsumā pašvaldībā, lai mēs atkārtot zemes grāmatības galā. Lūdzu atbalstīt. Paldies. Ziņotājiem, ja ir jautājumi nav, balsojam, kurš par? Paldies. Un nākušais ir par atļauju atsevināt, dāvināt dzīvokļu īpašumu Kalnsētas ielā 12.3 saldu novadā pirms pilnas pirkuma maksas samaksas. Jā, tad ir sagatavots lēmuma projekts, cilvēks izteica vēlmi uzdāvināt saviem radiniekiem, un līdz ar bet turpināt maksāt, tā kā tur visi kārtībā, jūs sagatavots lēmuma projekts. Lūdzu atbalstīt. Jā. Ja jautājumi nav, balsojam, kurš par? Paldies, viss vienbalsīgi. Nu, nākušie lēma projekti par nekustamā īpašuma atsevināšanu varētu mēs izskatīt blokā no 13. līdz 20. Arī mums Raivis Zīmes. Jā, ir sagatavot lēmuma projekti par nekustamiem īpašumiem, kas nav nepieciešami pašvaldību funkciju veikšanai no 13. 20. Lūdzu atbalstīt. Ir atbalstīts jau nekustamā īpašuma tātad komisijā virzības domsē. Paldies. Paldies ziņotājiem vai deputātiem jautājiem. Tad balsojam, kurš par. Paldies. Un nākošie arī varētu būt blokā lēma projekti no 21. līdz 20. Par nekustamā īpašumu nodošanu atsevināšanai piepirkuma tiesīgiem personām. Jā, tad ir sagatavot lēmuma projekti. Kur attiecīgi uz šiem īpašumiem ir piepirkuma tiesīgās personas. Lūdzu, domu atbalstīt virzībais domas sēdi šos nekustamās īpašumus. Paldies! Tā, ja jautājumu nav, balsojam, kurš par? Paldies! Tā, un būtu vēl viens bloks par dzīvokļu īpašumu atsevināšanas procesa izbeigšanu no 25. Līdz 29. Lēmu projektam. Jā, ir sagatavot lēmu projektu. Tad, pircēji bija izteikuši vēlmi iegādāties viņus, bet nu, par to, ka šis cenas ir diezgan augsts, šo vēlas laustu turpināt īrēt pašvaldības.
Lūdzu atbalstīt to sagatavotos lēmumu projektu. Ja jautājumi no deputātiem, tad balsojam, kurš par? Paldies, visi vienbalsīgi. Tā, esam tikuši līdz 30. 30. lēmumu projekts mums ir par pašvaldības zemes iznomāšanu elektroauto uzlādes staciju izvietošanai. Ir sagatavots lēmumu projekts ar tālākajiem zemes zemes vienībām, uz kurām būtu potenciāli atkal izveidojams šīs elektroauto uzlādes, ejam jau ārpus pilsētas. Var piebilst to, ka iepriekšā izsauma teiksim, beidzās ar ļoti labiem rezultātiem, tad turpinām šo ceļu un attiecīgi veidojam šo tīklu pa visu novadu. Lūdzu atbalstīt deputātu sagatavoto lēmumu projektu. Lūdzu, deputāti, ir jautājumi kādi? Tad balsojam, kurš par? Paldies, mēs vienbalsīgi. Tā, 31. ir par atļauju pagarināt nedzīvojamo telpu nomas līguma termiņu. Ziņotājs mums būs izpildītājs. Mhm. Jā. Lūdzu. Savulaik tālajā 2013. Gadā starp pašvaldības kapitāla sabiedrību un pašvaldības aģentu tika noslēgts nomas līgums par slimnīcas jau 3A nomu, kur arī šis līgums tika paredzēja apakšnomā šīs te telpas gan bāriņtiesai, gan policijai. Un šogad jūlijā būs pagājuši jau 10 gadi un beidzās šis esošais līgums un izpētot visus tos vēsturiskos dokumentus. Arī sākotnēji no manas puses bija uzstādījums slēdzam jaunu līgumu, bet tas beigās nav tik vienkārši. Arī pašvaldība tur ir ieguldījis ievērojams līdzekļus pēc tam arī ar lēmumu. Un tāpēc mēs ir sagatavot šis vēsturiskais lēmums, mēs pārskatām un šobrīd tā kā pagarinām šo nomas termiņu uz 5 gadiem. Kas, protams, pēc tam mums neizslēdz vēl viņu pagarināt, vienoties, bet 5 gadi ir, manuprāt, pietiekoši ilgs termiņš, kā mēs speciālistiem runājam, arī tās nomas maksas pārskatīšanas un citām niansēm, tā kā tie būtiskākie grozījumi šajā tālajā 2013. Gada 12. jūlijā, neredz, bet 2013. Gada šajā domas lēmuma projektā. Šobrīd nomas maksas tāpat paliek iepriekšējā? Nepaliek. Mainās, jo? Vecajā līgumā tā norēķina kārtība bija atrunāta savādāk, bet šobrīd, jā, nomas maksāja pasūtīts vērtējums, tā kā likumdošana to nosaka, pašvaldība nomās šīs te telpas. Tā. Arī ir pārunāts ar policiju bāriņties, attiecīgi pēc tās vecuiskās prakses, arī viņi pārstāk, nu, precizē šos tepakšu nomas līgumus. Tas īsmā viss. Tā, es deputātiem jautājumu kādu. Jā, no, tad balsojam, kuri par. Paldies, viss vienbalsīgi. Tā, nākšais ir par noteikumu numuru 9 par pedagogu darbu samaksas kārtību saldes novadā pašvaldības izglītības iestādēs izdošanu. Un ziņos mums Dairis Lanka. Jā, tad lēmums skatīts budžeta ekonomikas komisijā. Tad šeit šajos noteikumos ir ietverti divi grozījumi. Tātad 2.6 punktā papildinās ar 5 zvaigznītēm, kad pirmskolas izglītības programmā tiek realizēta vairāk kā vienā adresē. Tas attiecās uz pirmskolas izglītības iestādi kapacitātes, kuram ir vairākas struktūra vienības. Un līdz ar to viņam tad pienākās metodiķis 0,9 slodzi. Un tad vēl ir papildināts ar 3.10 punktu, tātad piemaksā tiem skolu pedagogiem, kas māca tātad dabas zinātņu tehnoloģiju tēmas. Bet tātad šis punkts tā ir spēkā no 1. septembra. Iepriekšējais punkts no 1. augusta. Paldies, ziņotājiem. Vai deputātiem ir jautājumi? Lūdzu. Tā, es ierosinu informēt deputātu papildināt otro tabulu, kur ir vadītāji un vadītāju vietnieku darbas slodzes. Un pie amatu nosaukumiem ieviest vietnieks pirmskolas metodiskajā un saimnieciskajā darbā. Tā kā mēs paši balsojam par Bērngārs Graudiņš likvidāciju un to pievieno Drūs vidusskolai, tad taisnīgi kā vietnieks metodiskajā un saimnieciskajā darbā būtu nepieciešams,
Un arī tā slodze ir, ja ir audzē bērnu skaits no 400 un vairāk, ir pilna slodzī. Ņem vērā arī to, kad mācību process tiek organizēts vairāk kā vienā mācību iestādē. Vietnieks metodiskajā un saimnieciskajā jomā atvainot ļoti dīvains apvienojums. Tās ir pilnīgi atšķirīgas jomas. Varbūt, ka tur jādala ir gan vietnieks tāds, gan vietnieks šitāds. Jo tās ir pilnīgi atšķirīgas jomas. Es precizēšu, jo direktors jau pa visu iestādi paliek viens. Un par to nav šaubu. Tad saimniecisko jomu varbūt var pielikt skolas direktoru vietniekam saimnieciskajā jomā. Nu, metodika un saimniecība, nu, tas neiet kopā. Nu, tas ir taisnība pirmskola. Tas ir taisnība pirmskola. Nu, vienalga pasūtīs būvniecību, tas nešķērās pie metodikas. Varbūt, ka tur var padalīt. Varbūt līdz cēdē, nu, padalīt. Varbūt, direktors skolas varēja varbūt, es tam dalīt šo skolas. Nē, šajā gadījumā nevar. Ja nepieciešams. Šajā gadījumā nevar. Ja ir tās formulētas, tad nevar. Tad mums varbūt, ka ir jāparedz vietnieks tāds un vietnieks šitāds, varbūt skolas ir mazāk. Nu, pieņemsim. Es nezinu, tur jārunā arī ar universitāti. Saistībā ar šo lēmumu pēc komitejas, tas bija sociāla izglītības kultūras komiteja, otrdien arī bija tikšanās ar direktoru Sergeju Veļkoviču. Piekrītu, varbūt tas vārds saimnieciskajā jomā nav korekts, bet faktiski par ko ar direktors rakstās savā struktūrā, protams, viņam ir saimnieks, tāpat uz iestādi paliks kā plānojas šis remontstrādnieks. Tas varbūt tas vārds saimnieciskajā mums jāprecizē, varbūt uz domas sēd, bet tā doma ir, ka viņš kad, faktiski pārāk visu ar struktūru vietnieku. Viņš ir tikai vietnieks patiesībā. Pat ne, nu, tad varbūt, ka ir vienkārši vietnieks pirms skolas izglītība. Un viss jā. Un tad nav nekā problēma. Nenorādot jomas. Tad tas viņš ir svarīgs tās jomas. Tās jomas ir. Ja viņš ir vietnieks pirms skolas izglītībā, tātad, nu, skaidrs, ka ir amata pienākumos. Ir rakstīts, ka viņš pārzinties to tiešām. Pēc. To vienkārši precizēs. Jā, tad varbūt arī jomu sēdē precizē. Un neliekam šīs savas jomas kopā, nu tas neies kopā. Nu. Jā, tad vārds. Nē, es sapratu, kāds ir mēsis, tad varbūt tad ierakstam šeit atprecīdā. Tad šo papildinājumu mēs atliekam uz domu sēdē? Nē, nē, nē. Ja pietiek šobrīd kā piesām, mēs vēl nedēļu laiks, jo var precizēt. Nu, tad pirmkārt balsojam par šī papildinājuma pievienošanu, jā? Protams. Jā. Ar nosacījumu, ka precizēsim jā. Un klausējam par mēram pārķinu. Kāpēc ir lūpīgi bērnārs? Jā. Jā. Kur viņam ir vēl kāds tūkstu? Jaunu trīmu. Jaunu ir vāverī. Jaunu trīmu. Skaidrs, jo kā vairāk. Skaidrs, kā vāverī. Skaidrs. Nu, tad klausējam par pirdzību uz domu sēču. Jā. Jo viss gan tie galveni tā. Nē, nu visā rādiņā, nu tas ir normāli. Jā, mums dāja ziņos tādas par sestošiem notiekumiem, numur 20, par dozīmiem, sauc no domas šī gada janvāra noteikumus numur 2, par sauc novada pašvaldības budžetu 2023. Gadam. Jā, tātad budžeta ekonomikas komisijā skatīts, bija 5 iesniegumi, tātad kurus mēs izskatījām un arī iekļauti šajā te lēmumā par budžeta grozījumiem. Tātad pirmskolas izglītības iestādē kāpēcīts nojumu remonts, sauc no pašvaldībai pulksteņa papildus izdevumi, tad ir latvāņu izplatības apkarošanai, par ko bija lēmums, bet budžetā mēs pirms tam nebijām lēmuši, tad ir pagast pārvaldē grozījumi savu budžetu ietvaros un saudas novadnieku pagast pārvalde iesniedz iesniegumu ar lūgumu piešķirt finansējumu parka ielas izveidē Druvā, kur ir tātad pārdots īpašums un cilvēki būvē mājas, bet lai būvētu ceļu ir jāsakārto komunikācijas un tāpēc ir, mēs tā kā iedalām budžetā naudu saldus komunāla servisam, pamatkapitāla palielināšanai komunikācijas būvē. Jā, paldies ziņotājiem. Un tas ir tātad no līdzekļu neparedzētiem gadījumiem un mums patreiz tātad ar šiem grozījumiem līdzekļu neparedzētiem gadījumiem paliek 308 482. Jā. Paldies. Jā.
Tā, vai deputātiem vēl ir kādi jautājumi par šo lēmumprojektu? Nā. Ja nav, tad balsējam, kur par. Paldies, vienbalsīgi. Nu, tad mums atlicis tas noslēdzošais lēmumprojekts par dzīvokļu īpašumu Striķu ielā 36 Saldus novadā pieņemšanu dāvinājumā ar uzlikumu. Un iesniedzējis esmu es no savas puses, un tātad ziņošu, ka pašvaldībā ir saņemts privāta personas iesniegums ar lūgumu piešķirt pakalpojumu ilgstošās sociālās aprūpes institūcijā, un kā daļai samaksa par sniegtiem pakalpojumiem šajā institūcijā novēlot savu dzīvokli pašvaldībai. Daļai kompensējot šīs uzturēšanās izmaksas. Nu, vai ir kādi jautājumi? Tad balsojam, kur ir par virzību domas. Paldies, visu vienbalsīgi. Nu jā. Paldies deputātiem, paldies pašvaldības speciālistiem. Ar to ir pievienošu komitējas un slēguši. Jā.